Latvijas radio. Šonakt Latvijā te doma laukumā. Mēs atmatām ar tēju, ar maizītēm. Mēs sievietēm nav bailu. Nē, mums tas vīrietis aizgāja fotografēt un nenāk apakaļ, un mēs gaidām viņu apakaļ. Kā jūs jūtaties, kā jūs jūtat šo momentu, kāds ir uz doma laukums šobrīd? Mēs jūtamies kā latvieši, ka mums te jābūt ir. Noturēsim? Es domāju, ka jātur, bet 100%. Grūti jau teikt, es ticu kaut ko iekšā. Paldies. Kāds jums ir noskaņojums? Nekāds priecīgi, jā. Bet nevarētu teikt, ka tādī paši bēdīgi. Galu galā tā kopības sajūta, tas ir kaut kas līdzīgs tā kā bija Mežaparkā. Nu, es domāju, ka mēs uzvarēsim jebkurā gadījumā. Mēs radio studijai Doma laukumā. Jūs aktīvi piezvanījāt arī uz pirmo slimnīcu? Tagad tikko sazvanījāmies ar pirmo slimnīcu, un uz doto brīdi ir tādas ziņas, kad pulkstenis 10:35 minūtēm, jā, ir trīs miruši apšaudes laikā, jā, un divi cietušie tiekot patreiz operēti smagā stāvoklī. The Allied bombing campaign against Iraq has switched from airfields and other defensive installations to Iraqi troop concentrations. Iraq's elite Republican Guard is the top target. Overnight, more than 40 American strike aircraft left southeast Turkey for Iraq. Latvijas Republikas aizsardzības štabs paziņo, ka visiem Republikas pilsētu un rajonu iekšlietu daļu darbiniekiem pilnā ekipējumā nekavējoties jāierodas Rīgā. Pieteikties ministra padomē pa telefonu 221-029. Atkārtoju 221-029. Šī vienotā aizsardzības komisija lūdz cilvēks, kur pašlaik ir Rīgas ielās, labāk uzturēties atklātās vietās, laukumos, bet vēlams uz Rīgu, uz Vecrīgu nenāk. Ziņas. Apmēram 100 tūkstoši cilvēku piedalījušies šodien Maskavā notikušajā protesta demonstrācijā pret
Latvijām, Baltijas valstīs un reakcijas uzbrukumu demokrātijai visā padomju savienībā. Demonstranti necuši lozungus šodien Vīņa, rīt Maskava. Pieprasām Gorbačova, Jazova un Pugo demisiju, nost komunistisko partiju. Latvijas radio. Cik tālu nākuši, cik tālu braukuši, kā šeit nokļuvāt? Es no laukiem atbraucu, no CSI. Mēs atbraucu tāpēc ļoti āgri. Es domāju, ka būs jau no rīta būs ciet. Nu, brādīja tankus, vai ne, pa telegrisko par Rīgu braucu. Un kā ceļi būs blocīti, es jau droši pēc atbraucu jau ātrāk. Bet es esmu laimīgas kopā ar jums. Paldies! Pēc trījos es esmu augšā un ar kājņām šurp. 5, 7, 8 kilometri no CSI, no Leņš puses. Un ar autobūs āgri, āgri un šurp esi. Paldies! Paldies! Jā. Nu, tad tikai spēku turēties. Uz kuru pusi tad svērsies tie uzvaras kausi? Nu, to prognozēt absolūti neiespējami. Es tomēr ticu un es uzskatu, mums var atņemt televīziju, var atņemt rādio, var no augstākās padomes davot laukā, bet maizi tomēr audzēs Latvijas tautā. Tādas bija dažas mierakstītas sarunas. Cilvēki stāv mierīgi, apņēmīgi, gatavi palīdzēt un mums aiz viņu patējām mugurām. Ir arī šeit mierīgi strādāt. Paldies! Radiostacijas sadraudzība sniegusi šādu savu pēdējo notikumu interpretāciju. Šodien Rīgā uz ielas esot aizturēta un pēc tam izvarota kāda īpašās milicijas vienības darbinieka dzīvesbiedra. Pēc tam sakojuši zvani par draudiem, ka tā notikšot arī turpmāk, līdz netikšot atbrīvoti pagājušajā naktī aizturētī cilvēki. Uzmanību, un mēs tagad pieslēdzamies televīzijas skaņu kanālam. Pieslēdzamies televīzijas skaņu kanālam. Tātad, tikko mums pateica, ka ir vēl viens materiāls, ko ir atvedusi Dāņu televīzija. Tātad, visa pasaule, kā jūs redzat, strādā arī šeit Latvijā, un tagad skatieties Dāņu televīzijas materiālu. Говорит Рига, работает латвийское радио. Из Ленинграда в Ригу позвонила редактор газеты «Смена» Лариса Завьялова. Она из передачи «Радио Свобода» узнала о последних событиях в Латвии, об очередном преступлении черных беретов. Лариса Завьялова выразила сочувствие и пожелала, чтобы Господь Бог был с Латвией в эти трудные минуты.